Re, viss ēters ir te! Mihaila Čehova, Rīgas Krievu drāmteātris un Aleksandra Čaka. Jubilējas mēnesis ir oktobris. Un kāpēc tā es saku? Par to noteikti mums zina vairāk mūsu kolēģi Ilze. Ilze, labrīt! Labrīt! Labrīt, jā, šobrīd atrodos Mihaila Čehova Rīgas Krievu drāmas teātrī, un rīt svinēs dzimšanas dienu teātris 138. Vairāk par gaidāmajām izrādēm un kopumā teātra sezonu varēs pastāstīt mana šī rīta viešņa, Dana Bjorka, Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra direktore. Labrīt. Vispirms jau tad jautāšu, Dana, ar kādu izrādi uzsāksiet teātra dzimšanas dienas svinības? Uzsāksim mēs ar izrādi, kurai ir ļoti tematiski. Nosaukums par spīti. Veronikas Plotņikavas Dumpis, šeit uz mūsu lielās skatuves, muzikālā izrāde, muzikāla poetiskā izrāde. Un aicinam savus skatītājus, vērsim tā oficiālu sezonu vaļā ar ļoti, ļoti sirdī mīļām melodijām un atpazīstamajām dzejām un mūsu skaisto talentīgo Veroniku skatuves. Kādu kopumā esat iecerējuši šo jauno teātra sezonu? Kādas izrādes ir gaidāmas tuvākajā laikā un kopumā sezonā? Nu, mēs esam izveidojuši 5 pirmizrādes un visas savas 5 pirmizrādes mēs arī plānojam izrādīt visu nākamo sezonu, ieskaitot arī iepriekšējos iestudējumus, kas jau gadiem atrodas uz mūsu skatuves. Bet, teiksim, 6. novembrī mēs vērsim priekšskuru vaļā ar vēl vienu jaunu pirmizrādi, Stepančikova ciems, Dostojevska dramaturģija, un Fjodoram Dostojevskam šogad paliktu 200 gadi, kas arī ir tematiski. Tā ir krievu klasiskais iestudējums, krievu klasikas, un iestudēts būs ne tik ļoti pavisam klasiskā manierē, bet ne tik ļoti arī avangardiskā, kaut kas pa vidu, bet izrāde tiešām būs ļoti laba un šķiet, ka pilnīgi katrai auditorijai piemērota. Un decembrī, 4. decembrī būs dāvana pašiem mazākiem skatītājiem, dakters Aikā Sāp mūsu kamerzālē, tā kā aicināti ģimenes ar bērniem, noteikti tas ir tas notikums, kas būtu jāpiedzīvo katrai ģimenei uz mūsu skatuves. Es padomājuši gan par pieaugušajiem skatītājiem, gan arī par pašiem mazākajiem. Tiekoties ar radošo profesiju pārstāvjiem, viņi atzīst, ka šis pandēmijas laiks ir bijis tāds pārdomu, kādam jaunu ideju, radošu ideju pilns, kāds tas ir bijis Rīgas Krievu teātrim? Tāpat kā pārējiem. Mēģinājām radīt, mēģinājām pārformatēt savu domāšanu, un tāpēc arī radās tādi interesanti formāti, mums pašiem negaidīti, un nu, jāpielāgojas un jādzīvo tālāk, un dod Dievs, ka mēs ātrāk varētu atgriezties pilnā jaudā, satiekot pilnu skatītāju zāli, kad nāks cilvēki bez bažām, kas būtu jāuzrāda pieejas. Aktieri, protams, gaida skatītājus, bet ja runā par šo radošo kolektīvu, kāds tas ir, raksturojiet, lūdzu? Mūsu radošais kolektīvs šobrīd? Jā. Pilns enerģijas kāptu skatu un sagaidīt skatītājs. Ja jūs redzētu, kā spēlē šobrīd aktieri, kuri ir noilgojušies pēc skatītājiem, tas adrenalīns, tā jauda un tā enerģija, kas plūst no krievu aktieru jau ikdienā tāpat, bet jūs varat iedomāties, kāda tā enerģija un enerģētika ir šobrīd. Nu, pēc katras izrādes skatītāji ceļās kājās un kliedz bravo un bravissimo, jo nu, tiešām sienas vibrē. Vai kolektīvam ir pievienojušies arī kādi jauni spēki šajā sezonā? Ir gan pievienojušies. Mums ir puisis no Baltkrievijas. Plāno vēl pievienoties daži cilvēki, un mēs esam sadarbībā ar Kultūras akadēmiju, arī piedalāmies jaunā kursa apmācībā Kultūras akadēmijā, kur arī studē 7 krievalodīgie jaunieši. Un arī, protams, mēs ceram uz to, ka šie jaunieši arī pēc 4 gadiem papildinās mūsu aktieru trupu. Dana, noslēgumā par to, ka dodoties uz izrādēm ir jāņem vērā epidemioloģiskie nosacījumi, atgādiniet skatītājiem, kas tad ir jāņem vērā dodoties uz teātra izrādi? Ir jāņem COVID certifikāts, kurš pierāda, ka jūs vai esat vakcinējis vai pārslimojis pusgadu laikā ar šo populāro slimību. Lai radoša, skaista, interesanta šī sezona un vēlreiz, nu, jau tāds nedaudz pirms sveiciens 138. dzimšanas dienā. Paldies liels gaidam ciemā. Paldies, Dana Bjorka, šorīt pastāstīja par gaidāmo sezonu, kas te Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī gaidā.